Tātad šeit ir visas pakāpes, šeit ir pabiednē, ir pabieda. Tas ir tas smalkums, ko es teicu, ja vienkārši, tagad ierakstā nebija. Un otrā tāda DAO atjaunošana bija DAO plus, atjaunošana caur būtību. Tālāk ir atjaunošana caur viedumu. Ja, tad vēl ir atjaunošana caur viedumu, tā ierakstīšana, viedumu. Un līdz ar to viss pārējais būs, tas acīm redzamais, ka būs atjaunotās. Tas, ko varēs darīt. Tā ir tā redzamā līnija. Un, protams, ka pavisam jauna līnija būs kaut kas, tas, kas varbūt būs eļmeistars, bet vēl kaut kā tur atjaunotais eļmeistars. Tas ir no tāda viedokļa, ka ir laiks, kad mēs apgūstam visas šīs pakāpes pēc savas apziņas viedokļa, tad mēs paplašinām šādā veidā savu redzējumu. Un ir laiks, kad mēs šo redzējumu atjaunojam. Starpība ir tikai tādā ziņā, tad, kad mēs atjaunojam, mēs redzam, ja mēs runājam par to pašu būtību, mēs redzam viņu smalkāk. Ja mēs skatāmies uz viedumu, tad mēs redzam vēl smalkākas lietas, ko mēs neesam redzējuši līdz šim. Tas patiesībā ir viss. Tātad tas, kad saka, ka nav augstāks par goču, tas nozīmē, ka jāpiekrīt tam, ka nav nekas šajā dzīvē attīstams vairāk. Un tas, ko runāja par kapiņiem, tur ir arī tāds, kaut gan tie nav latvieši, ja, bet ar latviešu tradīcijām ļoti spēcīgi saistīti. No tāda viedokļa, ka vajag obligāti aiziet uz kapiņiem. Es uz kapiņiem. Jā, es saprotu uz kapiņiem. Jā. Un tātad, ja jūs atceraties eļmeistaru pakāpē, ko tad mēs tur darījām? Mēs veidojam savā iekšējā pasauli tādu pamatojumu, ka mūsu iekšējā pasauli tagad ir ar iracionālā pasauli ir mūsu iekšējās pasaules pamatā. Jautājums, kā jūs to priekš sevis definējat? Protams, ka šeit ir svarīgi, lai jūs vismaz kaut kā priekš sevi definējat. Nevis, ka trauki nošķīt, iracionālais iznāca, ja barabaška kaut kāds. Nē, tas ir mistiskā tāda uztvere. Bet kā jums varētu skanēt iracionālā pasaule, kā pamats jūsu iekšējai pasauli? Kā? Nevar stāstīt, tas ir noslēmums. Nevar stāstīt. Jā, nevar stāstīt, jo garīgo pasauli vārdi ir īsti. Taisnība. Redz, tu izglāb visus. Izglāb. Bet Laila noteikti varētu pastāstīt. Ne? Es redzu, tu jau raudi. Kad Laila sāk stāstīt, tev jau asars. Dievišķās jau. Kuras diena pēc kārtas. Redz, tīrīšanās sākās jau 2 dienas pirms metodas. Saprotiet, tas ir... Viens ir, it kā zina, kas jādara. Jā, viens ir tāds, ka zina, kas jādara. Bet tālāk ir jautājums, tā ir iracionālā pasaule, vai tā ir intuīcijas jau tāda augstāka pakāpe, kad tas ir viedums. Tad, kad mēs runājam, ka tu zini, kas ir jādara. Jā, tas ir tas, kad tu zini, kas ir jādara, tas nozīmē, ka tu esi ceļnieks, ceļā. Un tu zini savu lomu, tas ir viedums. Viedums kā tāds, tas jau ir iracionālās vai garīgās pasaules ietvaros. Tāpēc arī viedums viņu nevar tieši paskaidrot.
Man parasti jautā, kāpēc, Roland, jūs nevarat tieši pateikt, kas man jādara? Es saku, tam ir divi iemesli. Viens ir saprotams, otrs mazāk saprotams. Pirmais, patiesi jums pasaka, skaidri un gaiši, kas jums jādara. 1, 2, 3, jūs tik un tā izdarīsiet citādi. Tam arī ir divi iemesli. Pirmais, jūs dzirdat tikai daļu no tā, ko es pasaku, tāpēc otru daļu jūs piedomāsiet. Un otrs, ka jūs neesat vēl speciālists šajā darbā un vienalga kādā darbā. Un jūs tik un tā nesat spējīgi izdarīt, tā vārds vārdā. Nē, es taču darīšu visu, kā jūs teiksiet. Es teikšu labi, pārbaudīsim. Pasakiet savai meitai, ka ir Rolands tāds, un ka tā meita var pierakstīties uz pieņemšanu. Viņi taču nenāks pie jums. Es saku, man nevajag, lai viņi atnāk. Vienkārši pasakiet, ka ir tāds. Labi. Nākošā dienā atnāk, saka, es izdarīju visu, kā jūs teicāt, un viņi atteicās atnākt uz pieņemšanu. Es saku, ko tad jūs viņai pateicāt? Es pateicu, ka ir Rolands, ka viņam ir ļoti laba metode, kas padara sievieti pa sievišķīgu, un ka tev vajadzētu aiziet. Viņš saka, mamma, kāpēc jūs neaizgājat pati? Tas ir tāds stāsts no dzīves. Neko vairāk. Kā tu neko vairāk, ka tālāk aiziet spēks. Jā, tad spēks vienkārši tur mēģina iestūķēt visu ko. Un līdz ar to tas ir pirmais iemesls, kāpēc skaidri un gaiši nedara. Tikai tāpēc, ka cilvēks saka, kas tālāk? Ko tālāk es darīšu? Pēc tam, ko es darīšu? Tu izdari no sākuma to, ko es tev saku. Mēnesis vēl paies, kamēr tu to darīsi. Viņi saka, kas tālāk? Tā tālāk. Tas ir pirmais. Otrs, vienīgi var pasūtīt tālāk. Bet tas jau tad, kad citas mantras nedarbojas. Un otrs iemesls viedumam, kāpēc viņš nav tik viegli saprotams, tāpēc, ka viņš ir tēlēns. Viņš nav konkrēts. Viņš sevi ietur visu procesu likumsakarības un avotu darbību, bet cilvēks, ja to neredz, tad viņš to arī nav spējīgs saprast tajā brīdī. Uztvert viņš ir spējīgs. Viņš dzird, ko es saku. Un tā mēdz arī būt. Visu vārdu saprat, ko patiesi nesaprat. Katru atsevišķu vārdu var aprakstīt. Salikumu nevar. Tas ir tāds tēlēns redzējums. Tāpēc arī viedums kā tāds, tā ir zināšana, tā ir tāda iekšēja zināšana, kas ir jādara. Tieši viedums. Ja mēs tagad runājam par, mēs viedumu vēl saucam par gudrību. Ja mēs runājam par virsgudrību, tad viedums ir zemāk, pēc tam virsgudrība augstāk, un starp vēl ir nodoms starp šiem diviem. Viss, ko es tagad stāstu, tas ir iracionālās pasaules ietvaros. Tad viedums, tālāk nodoms, vai providence, tālāk virsgudrība. Tas arī viss ir iracionālās pasaules sastāvā. To mēs varbūt esam runājuši kādreiz. Tad mirklis, kad mēs ar iracionālā pasauli savienojamies, ir tikai miera stāvoklis. Bet iekšējā miera, nevis emocionālā līdzsvara. Ziniet, kas ir emocionālais līdzsvars? Emocionālais līdzsvars, ka nekas nekaitina man tagad. Es paēdis esmu. Kas man var kaitināt? Es to mēs zinām. Es no tāda viedokļa, kas ir emocionālais līdzsvars. Ja, tāpēc nobijies no kaut kā, tiešām nobijies. Ja, un tagad, paliek mierīgāk. Aiziet pie zobārsta. Viņš tev neizdara neko sāpīgu. Tu baidījies, tālāk tu esi varonis, ka tu biji tomēr pie zobārsta, ka tu varēji to izdarīt. Tas ir viss ar emocionālo tādu līdzsvaru. Tālāk, ja mēs ejam tālāk, tad pie tā iekšējā miera, tad mums jāaiziet viens tāds solis, ko nosauc par iekšējo klusumu. Ar to, protams, ir visvienkāršāk. Kad antagonis nesaka nevienu vārdu,
vienkārši viņš tā sēž, un es netikšu nevienu vārdu. Nevienu. Es stāvēšu klusu. Atcerieties, jā, ēzelīts. Уже приехали? Еще далеко? Jā, tur Šrekā. Nu, tātad aptuveni saprotiet, ja? Un līdz ar to bieži man pēdējā laikā jāskaidro cilvēkiem, ka viņi vispār nedomā. Nu, viņi nepaņem domāšanu kā instrumentu. Viņš saka, nu kā man visu laiku tur domas visādi saka, stop. Mēslu, kurus mēs tur cilējam, staigājam par tādu lielu miskastu un tagad ņemam visādas lupatiņas, tur cilējam un domājam, kas tur tāds ir. O, šitas ir mākslas darbs. Nu tad, vai šitas ir kaut kāds vēl darbs? Un tad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tie ir uzķertie kaut kādi, jā, tiešām informatīvie viļņi, kuri kaut kā salikti, nu, kā ticamā tādā formā, un tālāk viņi tur mētājas kā bumbiņas, pat ne bumbiņas, jā, nu jā, bumbiņas, tur smadzeņu garozā. Bet, ja pajautā, kāpēc tu čakarē savu, es ļoti atvainojos par šo izteicienu, kāpēc tu čakarē savu smadzenes, kāpēc tu nenoslauka plauktus, neizgludini, pieņemsim tur vēļu, nesaliec putrājumus savās vietās vai un tā tālāk. Nē, vienkārši no tāda viedokļa. Kāpēc neizdara vienkāršas lietas uzreiz tur tagad domāšanai? Nu, tāpēc, ka domāšanas kultūrā mēs aizmirstam, ka tur ir izrādās viss ļoti vienkārši. Uztver domu, ej dari. Uztvēri domu, ej dari. Tā arī neskaitās gudrība. Vienkārši soļot un darīt. Nu, tu ej pa ielu un tagad soļo un dari. Redzi, lapiņas krīt. Tagad sāc lapiņas vākt. Cigaretes. Nē. Es šobrīd tev parādu to apsēstību, kur var aiziet. Vienkārši ej un dari. Nē, tu neesi vajadzīgi vienkārši ejoši un daroši. Tu esi vajadzīgi, kā zinoša, varoša un izpildoša. Nu, ja tā ņemam. Ja? Bet pie viss šitā zinoša un tā tālāk, pie viss tā nāk klāt arī tavs radošums. Tieši tavs, ja? Kā arī jebkura mūsu radošums. Tāpēc domāšanā izrādās tur ir tikai divas stadijas. Normāls. Pirmā ir klusuma stadija, otrā redzu netīršķīvi. Ej mazgāt. Jo kādam šķīvim jābūt, tādā normas stāv tīra viss. Un tad, kad mēs pēkšņi sākam domāt šajā ziņā, tad iestājas arī iekšējais klusums. Tad, kad tu sāki stāstīt, man tur tik daudz nāk, es saku, rakstīt uz papīru un vienkārši dedziniet. A datorā var, es saku, tad jums viss no keši jādzēš ārā un tā tālāk. Labāk ar roku. Smalko motoriku attīstīsiet. Tomēr smadzenes gribiet ar divām rokām rakstiet. Gan jums paveiksies. Jā, tas par domāšanu. Tātad pirmais solis, caur kur diezgan sarežģīti iziet, tā ir tā saucamā domāšana, jo tur ļoti daudz viss, kas lidinās. Un parasti, ja jūs tā ieklausieties, tad tur būs tās nepabeigtās domas, kuras vai nu jūs neizdarījat līdz galam kaut ko, vai nu kaut kādu citas meditācijas. Meditācijas šajā gadījumā ar kādu parunājāt, un tālāk to, ko parunāju, tagad jūs domājat. Cilvēks atbrīvojas. Tagad jums par to jādomā. Ziniet, tā anekdote, kad Abrams nevar aizmigt, Sāra viņam saka, ko tu nevar aizmigt? Saka, Mojšam paņem 1000 eiro, aizņēmos, nezinu kā atdot. Piezvan viņam, ka neatdos, lai viņš tagad neguļ. Tāds anekdots. Līdz ar to redziet, tātad gudrība. Šajā gadījumā mēs ejam caur to iekšējo klusumu, nerunājot, un mums iestājas tādi brīži,
kad tiešām ir tas iekšējais klusums, pēc tam mēs viņus varam paplašināt, vēl paplašināt, vēl paplašināt. Tā ir tā saucamā pauze starp to, ko tu darīsi, un nākamo to, ko tu darīsi. Tad izdari, pabeidz, pauze. Viņa var būt pussekundi tā pauze, bet šīs pauzes ietilpība var būt kā vesela, pieņemsim, opera. Nu, tīri arī tas nav manas zināšanas, vienkārši es dalos ar tādu kā piedzīvojumu. Ja? Es dziedu divus skaņdarbus, viens ir operas, tur gabaliņš, viens no operas jādzied, un viens ir tāds populārā mūzika, itāļu tad dziesmas. Un es jautāju, kāpēc man sajūta, ka priekš tās operas man tā kā iekšas pietrūkst. Nu, man nepietrūkst, bet man tāda sajūta it kā pietrūkst. Priekš šitās man iekšas pa daudz. Nu, tas viss ļoti elementāri. Šitā itāļu melodija 3 minūtes, 2 minūtes. Un viņa tikai viena šitā melodija. Šajā gabaliņā, tajā operā, operas gabaliņā, ir visa opera. Visa operas stāsts ir katrā operas ārijā. Un es tā padomāju, skaidrs, pie tā vēl jāpiestrādā. Saprotiet, ja, tad pie tā ir jāpieradina savas smadzenes un tā tālāk. Nu, tas tad dabūt, lai to dziļumu. Ja nebūtu iespējams to dziļumu dabūt, tad neviens nedziedātu. Tā kā, ja viens vismaz var dziedāt, tas nozīmē, ka var to dziļumu dabūt. Nu, tur jātrenējas. Tas ir par to iekšējo klusumu. Un vienā brīdī, protams, iestājas tas klusums un tā pauzīt, minimālā pauzīt, var ietvert sevi visu operu. Un kad mēs tiešām to sākam saprast, tad mēs tiešām redzam to, cik grandiozi tiešām ir pēc savu saturu operas kā tāds, un cik, plakanas ir populārās mūzikas skaņdarbi. Viņi skaisti, romantiski, melodiski un tā tālāk, bet viņi ir plakani tikai tāpēc, ka viņi ilgs 3 minūtes, tur ir vesela izrāde. Citreiz 4 stundas. 5 stundas mēs būtu. Ir ko darīt dziedātājiem un orķestrim, ja tā ņem. Tas par tos pauzes ietilpību. Tā klusuma pauze, saprotiet, ja? Ja mēs tagad paņemam iekšējo miera stāvokli, tad šis miera stāvoklis ir starp cēlonību, tad mentālais klusums ir caur mentālo pasauli, starp mentālo un cēlonību. Tur, kur ir pārēj no tēla uz domu formu. Tad no augšas uz leju. Un tad, kad mums ir tēls skaidrs, tad mums arī veidojas spilgta doma forma, kur mēs varam arī aprakstīt, noformulēt. Nu, ja mēs esam jebkurā darbā meistari, tad loģiski, ka mums atnāks kādas doma formas, nu, var teikt, kādu tēlu, kas ir attiecinām uz mūsu meistarību. Tāpēc, pieņemsim, Puškinam neatnāca Meņģeļieva tabula. Meņģeļievam neatnāca pasaka par šito zelta zivtiņu. Un tā tālāk. Ja, tad katram atnāk savus tēls ar savām domām iekšā, lai to izpaust. Tad iracionālais jau kur ir cēlonības līmenī. Mentālajā līmenī nav iracionālais. Mentālā līmenī ir jau racionālais. Vienīgais, kas mentālā līmenī, ko varētu nosaukt par iracionālo kustību, tas ir skatoties uz ziediem. Vienalga pavasarī vai vasarā, vienalga, kad mēs skatāmies uz ziediem, mēs redzam, ka ziedi paverās visi atšķirīgi. Un tas ir dzīvās mentalitātes pazīme. Katru dienu mazliet citādāk. Forma, kura satur sevi šo dzīvi. Tāpēc arī ir grūti pāriet pāri mentāliem, jo
tur vēl smalkāk ir robeža. Mentālai mēs vēl jūtam to robežu, tādu diezgan biezu. Pat ja viņi ir dzīvi, tik un tā viņi ir diezgan jūtami. Ar cēlonībai jau mazāk jūtam. Tāpēc arī tas iekšējais klusums, iekšējā klusums, viņš pārēj no apakšu uz augšu, tad starp mentālo un cēlonību. Iekšējais miers, viņš ir starp cēlonību un budhjālo plānu. Tad var teikt, kad mēs nostrādājam matricā, mēs tagad nostrādājam ar sevi matricu, tad mums iestājas norma, tieši tajā brīdī norma cēlonībā, un tajā brīdī, kas šajā normai ieplūst budhjālais. Ne pa tiešo, bet caur projekciju. Tad kas mainās? Mainās tas iekšējais stāvoklis. Un ja mēs esam iekšējā klusumā, tad mēs to stāvokli jūtam, kā mūs sāk mazliet koriģēt uz to ceļu, var teikt. Ja tā mēs sakam. Vai precizēt mūsu ceļu, vai vēl precizēt tālāk mūsu to attīstību, kur mēs ejam savā dzīvē. Un iracionālais arī, kur viņš arī ir. Iracionālais ir tajā brīdī, kad ir iestājas tas iekšējais miers. Tieši tajā brīdī iracionālais, var teikt, kā pilīti uz gludas virsmas, kur tad arī ieslēdz kaut kādu jaunu kustību. Iracionāli. Pēc tam nākošais ir tas viedums, pēc tam nākošais ir nodoms, un pēc tam nākošais ir virsgudrība. Tāpēc arī viedumu viedokļi mēs zinām, kas mums ir jādara, tad kas no mums ir atkarīgs. Tālāk mēs redzam nodomu, kuru mums ir jāizpauž, lai cits izpauž savu nodomu. Jā, vajag uztaisīt traci, lai tas aiziet, vienalga kur, bet lai sāk kaut kur kustēties. Ja mēs tā runājam par tādu speciālo traci. Un pēc tam mēs aizējam virsgudrību. Tātad, tas, ko es tagad pastāstīju, vienkārši ir iracionālās pasaules ietvaros. Un līdz ar to tas nebūs nekad racionalizēts tā, ka mēs tagad, virsgudrība, tas ir tā un šitā un šitā. Nē, tas vienmēr mainīsies. Var aptuveni tāpatās kā varavīgs. Ja? Cik reizes mēs uz viņu skatāmies, katru reizi mēs skatāmies uz viņu citādāk. Protams, ja mēs tagad skraidīsim pa pļāvu un skatīsimies, varavīgs, ja? Galvenais, ka tur blakus nav kaut kāda šizofrenika iestāde. Un tu neesi no turienes izbūts. Nē, tur ir cits. Un līdz ar to, kas mums varbūt iespējams, varbūt tomēr, tas bija 22. gada, laikam 22. gada decembrī, varbūt kāds bija agrāk uz semināriem tieši Eļpabiednē. Tur Maskavā, ja? Caur Zoom Maskavā. Jā, un tajā pakāpē Gočs stāstīja par to, ka ir točki teļi cereļi un ir točki teļiņoļi. Vienīgais es uzreiz pateikšu. Pašā jēdzienā teļi cereļi jau ir vārds točka. Un šeit man mazliet tāds tā kā masla maslinē, ja? Vai sviestainu sviestu ēdīsiet? Jā. Tas ir aptuveni, ja? Vai arī točka teļiņoļi. Tie, kuri vismaz mūsu līmenī zina runu valodu. Tāda, nedaudz. Tie jau redz, ka teļi, cereļi un teļiņoļi. Abos vārdos jau ir jēdziens teļi. Līdz ar to nevajag teikt točka teļiņoļi un točka teļi cereļi.
Bet, nu, tā kā mācekļi neviens nezina runu valodu, tāpēc, ka nevajag profesoru mācīt, citādi profesoru bojāt. Не учи ученого, только портить. Учить ученого, только портить. Ir tāds krievu. Nezināt? Nu, tagad ziniet. Lūk, un līdz ar to, un tātad jau, kad bija Eļpa biednē, jau teicu, ka tad, kad mēs ar sfēru strādājam, tad tur, protams, ka ir iracionālais punkts. Nu, lai sfēru izveidot. Ja, tad mēs strādājam esamības sfēru, nu, kad Eļpa biednē. Mēs strādājam iracionālo sfēru, pēc tam mēs viņus apvienojam kā vienā sfērā. Atcerieties, ja? Tad mēs dinamisko koordinātu sistēmā. Tad tur centrā vienmēr ir punktiņš, jo citādi bez tā punktiņa tu nevar to sfēru uzzīmēt. Un tajā laikā bija jautājums, vai tā ir teļcereļ, tas punktiņš, vai tas punktiņš ir teļiņjoļ. Nebija vēl skaidrības. Un pat maksimās, totalitātes maksimās, bija ierakstīts nepareizi. Nu, ka teļiņjoļ bija, kurš apvienoja abus divus teļcereļ ar teļiņjoļ. Tātad, lai jums mazliet vieglāk būtu vismaz redzēt, kā izskatās, kur būs teļi cereļi. Un teļi iņģoļi. Un atkal, ja pie runu valodas, šeit ir teļi, iņģoļi. Eļiņģoļi ir dievišķie principi. Tas ir runu valodas vārds, runeļica, jā, tad nav nekāds analogs nevienā valodā, vienkārši tas ir runu valodas vārds. Bet tālāk, ko jūs redzat? Šo. Un kas tas vārds ir? Nu, ja jūs neatceraties, tas ir saistīts ar iracionālu. Tad, ja mēs paņemam kaut kādu punktiņu uzzīmējumu, vienkārši pagaidām punktiņu uzzīmējumu, tad kādas mums ir divas iespējas šim punktiņam tālāk dot kustību? Nē. No. Divas iespējas. Redziet, es jums vēlreiz saku, mēs pagaidām sarežģīti domājam. Es jums tagad uzzīmēšu mazliet sarežģītāk, lai jums būtu, ja? Šeit būs zālītis. Pieņemsim, ka tas, ko es te zīmēju, tā ir zālītis. Un šis ir stumbrs. Ja? Tad stumbrs. Un te ir kaut kādi zariņi. Un uz tiem zariņiem, ko es uzzīmēšu? Punktiņus. Un tagad jums mazliet vieglāk, vismaz man šķiet. Jā, tātad mums ir divas iespējas. Vienu iespēju mēs aprakstījām. Tātad pūpolu svētdienu. Lūdzu, pūpolu svētdienu. Jā, būs pūpoliņš. Pagaidām viņš tur iekšā. Mēs vēl neredzam. Un kas vēl ir? Kas tad? Ziedi. Tas būs no tā pumpurīņa. Nu, es tagad uzzīmēju šitā, tad būs šitā, tad šeit punktiņš, šeit punktiņš, un te ir iespēja būt gan pūpolam vai zariņam. Nu, tas ir tas, ko mēs redzam. Nu, jā, lapiņi, kāda starpība? Šobrīd tas, ka ir divi punktiņi, viens punktiņš, kurš būs, nu, kā pūpols vai kā tālāk
būs vai nu lapiņa, vai pūpols, vai ziediņš, un ir punktiņš, no kura tālāk augs zariņš, uz kura tālāk būs. Kāds potenciāli punkts kaut kāds. Jā, tas ir potenciālais punkts gan šeit ielikts, jā, teļ un te. Un šeit. Un jums vajadzētu pamēģināt vismaz tādu no savas iekšējās zināšanas viedokļa, pamēģināt saprast, tad kurš no tiem punktiem, tad, pieņemsim, šitas būs punkts 1 un šitas punkts 2. Kurš no šiem punktiem ir teļiņjoļ un kurš no šiem punktiem ir teļcerēji? Pirmais ir teļiņjoļ, un otrais ir teļcerēji. Vai es saku otriem, jā, tā pēdējais. Nē, tāpēc, ka es to nezinu. Es nezinu, būtu pateicis ar vārdu, bet otrais ir teļiņjoļ. Pirmais ir teļcerēji. Otrā. Nezinu, bet es tā jau otrā. Te pateiks neviens ne otrs. Tur nodoma, piešķies, rūpulīts, rūpuls, jā. Jā, pūpols šeit, pilnīgi pareizi, jā, pūpols vai ziediņš vai lapiņa ir teļcerēji. Nu jā, tikai tāpēc, ka tas ir gan tāpēc mēs arī, ja, protams, ka mēs zinām, ja mēs esam dabas zinātāji, mēs varam pēc pumpura, pēc pumpura noteikt, kas tur tālāk būs, vai lapiņa vai ziediņš. Bet kamēr tas pumpurs vēl nav, tāds piebriedis, ja, ka mēs vēl, kad ir tikai, kad vēl nav atvēries, ir tikai punktiņš, tā ņem. Tad, protams, ka mēs nezinām, kas tur iekšā ir tajā nodomā. Un tāpēc tas atvērtais vai pūpols vai zieds vai lapiņa būs, protams, ka teļcerēji. Tātad, ja šeit es, pieņemsim, zīmētu, te būtu pūpols, šeit es tagad uzzīmēšu, pieņemsim, ka tas ir ziediņš kaut kāds. Jā, un šeit, ko es tur varētu, un šeit būs mums lapiņa. Šeit būs vienkārši lapiņa. Re, kur ir šitie teļcerēji. Tātad ar pirmo mēs daudz maz tikām skaidrībā. Otro es nenodzēšu, tāpēc, ka tas nav pareizi, nē. Tas arī ir pareizi, tāpēc, ka šitas kātiņš arī ir teļcerēji. Tātad no punktiņa izaugs kātiņš, tas arī būs teļcerēji. Tātad viss, kas izaugs no punktiņa, būs teļcerēji. Teļiņjoļ būs punktiņš, kurš ir iekšā šajā teļcerēji. Es tā uzzīmēju tagad šādi, tad punkts punktā. Šis būs pirmais un šitas būs otrais. Tātad, kad lapiņi būs par lapiņu, lapiņi gūs savu barošanu, savu enerģiju augšanai. Viņa miera punkts ir tas otrais. Jā, viņš tā kā nav miera punkts, viņš ir iekšējā satura punkts. Teļiņjoļ ir iekšējā satura punkts. Cilvēkā? Mums cilvēkā, iracionālie tie izaugumi ir paņemti kā nervu vadu gali vai asins rites kapilāru gali. Kaut gan šeit es mazliet nepiekrītu tikai tāpēc, ka kapilāriem nav gali. Viņi slēgta sistēma, bet, ir tēlaina uztver, ja, un ir arī konkrētas lietas. Un starp tēlainu un konkrētu
citreiz nav tāda tieša saite. Ja receptori nervu sistēmai tiešām ir brīvi galiņi, ja tā ņemam, tad viņus var uztvert kā punktiņus. Ja mēs ņemam kapilārus, tad kapilāros arī nervu šūnas nav. Tāpēc, ja mums būtu iespēja pārgriezt kapilāru, tad mēs to nesajustu. Tieši kapilāru. Blakus audi, tur jau ir. Vai blakus šūnas, ja? vai tur, kad mēs pārgriežam, tad tur veidojas limfocītu daudzums, tāpēc arī sāk stūbuskas. Tas ir kas cits. Ja? Tāpēc kapilāros es tā teikt nepiekrītu. Puķītei, kur ir tas Arī turpat iekšā. Turpat. Centrs tas ir, tas būs tas iekšējā satura punkts. Puķītei. Pati puķīte. Jā, pati puķīte ir teļiņģoļi. Iedomājamies mazliet citādāk. Mums ir pase. Pase. Un pase ir kas? Teļcereļi vai teļiņģoļi? Nu, tagad jaunās, tur viss kaut kas ir. Protams. Tad teļcereļi ir pase. A teļiņģoļi ir iekšējais viss apraksts. Tāpēc mums ir jāatbilst tam, kas ir ielikts tajā pasē. Nu, ja mēs runājam par pirkstu nospiedumiem, tur zīlītēm, vai ko tur viņi tur ieraksta vēl kaut kādu sejas vaipsti. Tātad pase ir teļcereļi, ja? Jā. Mēs esam teļiņģoļi. Nē, pases iekšējais saturs. Un tad, kad tu atver pasi, un robežsargs saka, ej cauri, tad tu dabūni to, ko tev dod aizrobeža. Aizrobeža šajā gadījumā tā ir tā saucamā iracionālā pasaule. Nu, ja tādā veidā to skatās. Tāpēc teļcereļi ir tas punkts, caur kuru mēs barojam savu organismu. Vai saņemam barību no pasaules. Tad mums vai nu pumpuram jābūt, vai pūpolam, vai ziedam, vai lapiņai. Un tad, kad mēs atbilstam sev, tad mēs arī mēs saņemam to barību, to labumu. Teļiņģoļi ir tas, kas satur iekšējo ierakstu, kam tam mums jābūt. Tad kāpēc cilvēki meklē spēka vietas, tur vārdes, kuras bučot, vai vēl kaut ko? Nu, tas ir viens, bet vēl. Lai mainītos. Lai būtu iespējami mainīties un pāriet kaut kādā jaunā kvalitātē. Ja jums būtu, skatieties, ja jums būtu rokās kaut kāda kredītkartiņa, jums pateikt, tur ir milzīgi daudz naudas, bet tur ir tāds konts, kurš ir bezlimiti. Cik vajag, tik ņem. Viens tikai nosacījums. Jums pareizi jānosauc savus kodus. Kāds kods? Savs. Savs kods? Jā. Kurš ir pi skaitlis ar 39 cipariem pēc nulles. Un jums visi tie 39 cipari jāatceras. Viņiem iemācītos. Protams, ka iemācītos. Jā, tāpēc, ka tas ir racionāli.
Tātad jums būtu jānosauc PIN kods, bet šis PIN kods būs tikai jūsu patiesais stāvoklis. Un tad, kad šis patiesais stāvoklis, tad jums šī kartiņa vienmēr darbosies. Jūs vienmēr ar to PIN kodu. Jums nebūs PIN kods jāievada nekad terminālā. Jā, visā ierakstās uz 50. No aptuveni. Jā, nav tāds stāvoklis, tad ne. Jā, tas ir tāds kopējais stāvoklis. Tad, ja mēs sevi tagad iedomājamies mērogā, tad mēs esam kā punktiņš, kur iekšā ir ierakstīts teļiņģoļi. Tad iekšējais saturs. Un mums ir jāatveras, ja mēs tā tēlēni sakam uz dzīvības koku, ar attiecīgu lapiņu, ziediņu, pumpuriņu vai Dabisku. Jā, ar to dabisku. Un sanāk tā, kad tad, kad mēs atveramies, mēs saņemam to barību vai labumu. Nu, tādā ziņā, ja? Tas, kas mūs baro. Un, ja cilvēks saprot, ka tas ir tepatās, kaut kur tepatās, viņš taču ir racionāls, kur viņš ir tepat arī ir, tas teļcereļ. Saprotiet, ja? Un līdz ar to cilvēks kaut ko jūt, jā, tiešām jūt, un ko tam viņš dara visu laiku? Jā, viņš visu laiku meklē. Viņš tiešām meklē to dievišķo spoguli, kurā viņš varētu attēloties. Tad kā viņš to dara? Dabonam vīrieti, skatāmies, kā tur. Tolīt atvēršu. Ko jums Faceīt atvērt? Vai Instagramu? Instagram. Instagram, labi. Instagram atvērsim. Un uzreiz, ja, tad paņem šitā. Nu, ir vienkārši atvēras. Tā ir viena no manām paziņām, kur pārdod Herbalife. Un vienkārši ļoti jautra sieviete. Un tad, kad viņi ir savā dabīgumā, viss kārtībā. Šeit viņi mēģina kaut ko tur mācīt, stāstīt. Kāpēc? Ko viņi grib? Jā, pilnīgi pareizi, lai pērk produkciju, neko vairāk. Jā, un viņa, nичего личного, ne, šajā gadījumā viņi negrib nekādu garīgumu. Viņi vienkārši saka, es gribu, lai manu produkciju pērk. Nu, to pašu Herbalife. Kokteļus, tur tos batoniņus un tā tālāk. Jo vairāk pērk, jo lielāks viņai ienākums. Un tā kā viņi cienīgos gados, samīt netik cienīgos, viņai vēl ir ko, vēl viņai ir ko iet. Viņi mēs negribētu pat tirgot. Tātad... Es nevaru pasēdēt blakus, viņai labāk. Tātad, un viņi ko grib? Viņi tiešām grib enerģiju. Un cilvēks šādā veidā, nu, tas ir viens no veidiem. Jā, mēģina pievērst sev uzmanību, lai dabūtu enerģiju. Pat ja es vienkārši skatos uz viņu, es jau pievēršu uzmanību. Miedarbojies, jā, es uzreiz uz turienu dodu enerģiju. Viņai es dodu apzināti enerģiju. Jo es zinu, ka viņi nespēlē garīgumu. Nu, tas, kas viņi pilnīgi, tā var teikt, dabīga, patiesa sieviete, kur nespēlē garīgumu. Ja viņi ir sūdīgi, viņi saka, man ir sūdīgi. Vienkārši man ir sūdīgi un viss. Viņi saprot, ka es pati to visu izdarīšu. Nu, jā. Bet tomēr prieks, ka meitas gudrāks pamāni. Tas ir tāds dabīgums un ļoti patīkams dabīgums. Un līdz ar to caur šo dabīgumu, protams, ka viņi arī gūst to enerģiju. Un šeit, nu, atkal nevis kā salīdzinājumam, ja, bet izpratnei. Mēs vēlamies sevi atvert šo teļcereļu,
lai dabūtu to patieso barību. Ja mēs to nevaram izdarīt, tad mēs darām jebko, kad tik mums pievērš uzmanību. Un, piemēram, mēs spēlēsim ar jums garīgumu. Garīgā telpā, ko dara? Nesmaida. Un vēl kaut ko. Nu, kā vajag garīgām sīvietēm staigāt? Jā, un Inta, ko dāvā? viņa nav garīga. Nu, un jārunā skaistā valodā. Un vajag nevis iet, bet tā kā slīdēt, jā. Kā tur bija krieviski? Ne, как идет. Идет, а пишет, пишет, а хуёво. Tas bija zobārti. Trešais kurs. Jā. Tā meitenes staigās pakaļ. Nu, jā. Tā kā es nav sevišķi, bet uz augstiem papēžiem vēl sliktāk. Vai arī ir smieklīgi, ka kājas īsas uzliek augstos papēžus, un tālāk tu domā, kā viņi izskatīsies bez viņiem. Un tālāk, protams, tēlēnies aiziet. Un tālāk izdēs to mierīgi un aiziet par vēl. Tātad cilvēks, viņš vēlas dzīvot, jebkurš. Ja? Vienalga, vai garīgs, nav garīgs. Un tāpēc svētku dienas viņas svarīgas no tāda viedokļa, ka visi saņem svētku barību. Tieši svētku barība šajā gadījumā ne tikai tā maltīte, ja, kaut gan citiem tikai maltīte tā svētku barība, un vairāk neko viņiem nevajag. Un, ja, viņi šajā līmenī jūtas pietiekoši labi. Un tātad svētku barība, ja nav šī svētku barība, tad enerģija, pievērst uzmanību. Tiešām, lai pērk produkciju vai vēl kaut ko izdara un tā tālāk. Šajā gadījumā, cilvēkam it kā jāapzinās, bet ja cilvēks tagad spēlē garīgumu, līdz ar to, ko viņš pielieto, viņš spēlē garīgumu pielietojot NLP tehnoloģijas. Viņš dabūna sitienus noteikti pārs. Tur jau nav tas, ka viņš dabūna sitienus, viņš dabūna attiecīgus savam garīgumam vai izteiktam garīgumam notikumus, kuri, protams, tā kā mēs zinām, cēloņu seku saiti, kuri iesākas vienā brīdī, kaut kad atpakaļ, un būs kaut kādā brīdī, ja mēs ņemam no cēlonības sekām, kaut kur, kaut kādās dienās. Tie vienkārši tie punkti viņi piesārņojās. Jā, un līdz ar to, un kas notiek ar cilvēku? Cilvēks, kad to nesaprot, tad viņš meklē kaut kur sāniski, līdz ar to ar ēnām viņš apklāja šos punktiņus. Vai iepakojam, vai neredz? Viņš tā kā viņu neredz. Viņš pats neredz. Viņš tā kā, viņam šķiet, ka tur ir ēna, tur ir šausmeni kaut kā. Un tās ēnas tad arī barojas ar to iekšējo saturu. Tas, ko mēs pieņemsim zinām, ka cilvēkam bail uzstāties citu cilvēku klātbūtnē. Ja mēs redzam, ka viņam ir spējis uzstāties kā labam runātājam un tā tālāk, mēs viņu tā kā spiežam uz to skatu, taču. Un vienā brīdī viņš tiešām sāk tā darīt. Tas nozīmē, ka viņš savu spēju ir apklājis ar tām ēnām, bailēm citādāk. Ka viņam kaut kas nesanāks un tā tālāk. Bet mēs redzot viņa to būtisko, mēs viņu atkal spiežam tur iziet. Tad kas ir mūsu ēna? Spēks, ar kuru mēs ejam? Nē. Tieši tajā notikumā? Jā, šajā piemērā. Mēs redzam šajā cilvēkā spējas, mēs viņu spiežam uz tās skatuves, viņš tagad iziet uz skatuves, viņam aplaudē tur 1000 cilvēku. Vēlas no konkurences? Nē, mēs viņu tur uzspiedām. Saprotiet, ja? Mēs paši negribam to darīt. Man bija tāds piemērs, jūs Sanora dziedāja,
un pašās beigās viņa pateica tā, ka viņai meita arī labi dzied džēli, un tagad palūksim, lai viņa nodzied. Un viņa vispār nebija gatava, un pirmo reizi, un viņai bija iespēja vai nu dziedāt, vai nedziedāt, un viņa dziedāja. Un tie cilvēki pilnīgi aptvērās, visi aplaudēja, un Anna pat bija ļoti pateicīga mammai par to, jo pat viņa nebūtu vispār uzstājusies. Jā. Sonoru uzspieda Annu. Jā, bet jautājums, kas ir sonors, mēs šobrīd par sonoru tā nerunāsim, mēs kā kaut kādu tēlu. Šajā piemērā, kas ir, mēs esam tā sonora šobrīd, kas ir mūsu ēna uz tā teļcereļa? Tas, kur uzspiežam. Nē. Tas, ko mēs parasti neredzam. Nu, redziet, tagad Annai ir aplausi, ir viņi gandarīti, viņi saņem tos uzmanību, aplausi. Šobrīd es nerunāšu par enerģētisko, es runāšu kā garīgu. A mēs tā kā bez aplausiem esam. Bet man tas ir gandarījums par to, ka mēs to iedarījām. Jā, bet mūsu ēna ir šitajā stāstā, ka mēs paskatāmies uz ārējo formu. Ka šeit ir tā meitene, kurai aplausus dod. Bet jā, Mums nedod aplausus. Mēs esam jau augstā. Nē, tas ir kas cits. Es saku, kas ir mūsu ēna šajā piemērā. Ka mēs... Nē, tā nav konkurence. Tas ir tas, ka mēs neredzam, ka mēs būdami tie, kas redz tos citus talantus, mēs viņus stumjam ārā, lai viņi iet un izpauž sevi. Mūsu ēna, ka mēs to neredzam. Mūsu ēna to nozīmi savu neieraudzīt, ka īstenībā mūsu kustība ir pareizi, viss ir mums kārtībā, un mēs esam vajadzīgi. Jā, bet vienkārši tā ārējā forma ir atšķirīga. Tāpēc tas iekšējais gandarījums, protams, ka viņu vajag uztvert. Un mūsu ēna ir tikai tad, kad mēs to iekšējo gandarījumu nevaram uztvert. Bet ja uztver, tad viss kārtībā. Atcerieties, ja, tad, kad mēs zinām savu ceļu, tad ir viedums. Tas nozīmē, ka mēs jau esam iekšgarīgās pasaules stabilizējušies. Un mūsu teļcereļi var būt atvērts. Un līdz ar to saņem savu balvu. Šajā gadījumā mēs runājam par garīgo balvu. A fiziskajā, tā acīm redzamajā mums tas nav. Mēs to tā kā nejūtam tiešā proporcijā. Un sanāk tas cilvēciņš, kurš ir iznācis tikko, kā varētu teikt, pavēries ar savu talantu. Viņam te aplaudīt. Viss ir ļoti skaisti. Viss tiešām. A mēs, kas esam tikai mazu darbiņu izdarījuši. Nodziedājuši visu koncertu, visu lielo koncertu. Arī nodziedājuši visu lielo koncertu, jā, pieņemsim. Mums nav šis gandarījums no tā koncerta, tāds kā ir šim cilvēkam. Un mums ir jārod tas otrs, tas cits smalkākais gandarījums. Ja mēs to neatrodam, tad tā ir mūsu ēna. Un tas nav tik vienkārši, pavisam nav vienkārši, jo tur ir ļoti smalkas tādas lietas, no kuras tad arī ir tā mūsu ēna. Mūsu ēna ir vakar padarītais veiksmīgi darbs. Mūsu ēna ir tas, ka mēs uz skatus atbalstījām to cilvēku iziet. Mūsu darbs ir tas, ko mēs esam izdarījuši, un tā ir mūsu ēna. Viņa nav ēna, ja mēs Viņa ir mūsu ēna. Priekš mums. Jā. Tad viņa var būt vai... Viņa vienmēr ir mūsu ēna. Un citādi nevar būt? Nekā citādi nevar. Varbūt viņu var nosaukt savādāk? Nē. Viņi ir, pateikšu citādāk, mūsu projekcija. Pasaule ir Dieva ēna. Ir tāds teiciens.
Pasaule nav vienāds ar Dievu. Pasaule ir Dieva projekcija. Attīstoties pasaulē, attīstās Dievs. Un atkal Dieva projekcija. Tieši tāpēc, kad mēs runājam par realitāti, mēs nevaram redzēt realitāti. Mēs varam redzēt tikai realitātes projekciju vai projekcijas vai projekciju projekcijas. Tātad mūsu darbiņš, ka mēs to cilvēciņu atbalstījām, ir mūsu ēna. Tāpēc, ka tas ir padarīts. Labi, un tālāk. Un tālāk ir divi varianti. Paslēpties zem šīs ēnas, man neaplaudēja. Otrs, pacelties augstāk. Un pacelties augstāk, tas nozīmē, ka iziet nākamā enerģētiskā vai nākamā garīgā līmenī. Un tā to ēnu tad izgaismo? Ja? Ēna kļūst par pamatu. Un viņi mūs nepārklāja. Un tad šie punktiņi, viņi mūsos ir visu laiku atvērti. Un tad, tā kā mēs saprotam, ka dabai ir metamorfozes, kad ir pūpoli, tad ir lapiņas, ziediņi, pēc tam vasara, pēc tam augļi, pēc tam atkal ziema, tad šīs metamorfozes mums ir jāredz sevi. Ja mēs šīs metamorfozes neredzam, tad mēs esam pārklāti ar ēnām. Un tas ir tas, ko mēs patiesībā arī attīram. Pārklāt ar ēnām mēs esam pārklāti ar saviem izciliem darbiem. Par tām ilūzijām. Nē. Šobrīd mēs runājam par tiešām izciliem darbiem. Redziet, es teicu, nevis par bailēm. Tad mums, atcerieties, pirmā pakāpē mēs runājam par ēnām kā bailes. Bet ēna ir mūsu arī padarītais darbs. Vakardienas atstrādātais cilvēks, lieliski atstrādātais, pasauli pieņem to darbu un tā tālāk. Cilvēkam arī labi. Ja mēs viņu nesāsim kā tašu līdzi, tad mums būs klāt daudz ēnas. Un tālāk jau zemāk jau tur būs bailes no tā, ka tur atstrādās vai neatstrādās, vai sanāks tik veiksmīgi vai nesanāks. Ir saprotams, ja? Tāpēc mūsu vakardiena ir ēna šodienai. Un no mums ir atkarīgs, vai mēs šodien pamostamies kā no kā, vai mēs pamostamies ēnās. Kā ēna ir un valoda? Čiņu. Bezeļi. Bezeļi. Ja mēs tagad paskatāmies, ka tā ir nepieciešama zināšanu izpausme, tad ēna, tajā mūsu fizikālajā redzējumā arī ir interesants, arī ir interesanta daba. Ja mums nav ēnas fizikālā pasaulē, jā, pilnīgi pareizi, tad mēs neesam. Tieši fizikālajā pasaulē. Ja mēs esam fizikālajā pasaulē, tad mēs vienmēr atmetam ēnu. Un šeit ir divas dažādas ēnas. Viena ēna, kas ir no gaismas, otra ēna ir mūsu darbi. Un, ja mūsu darbi paceļās kā kaut kas izcils, tad viņi kļūst vertikāli. Un no šīs ēnas krīt vēl viena ēna. Mēs aiz šīs ēnas slēpjamies. Es tā saucamā izcilā darba. Un šo ēnu mēģinam uzstumt šefam. Šefs šajā ierēļi, viņš neredz ēnu.
Viņš ir tikai dievišķi, var teikt. Kas tur aiz tās ēnas slēpjas, nāc ārā. Skaidrs, ja? Tāpēc arī tas, kas šeit veidojas, to arī sauc par to garozi. Atcerieties, ja mēs runājam par atjaunošanu caur būtību. Un garoza, Kā pamats. šajā gadījumā garoza ir, nu, ja mēs ņemam kaut vai mūsu ķermeni, garoza ir mūsu āda, kas sargā mūs no tiem pašiem saules stariem, no atmosfēras. Asins neiztek ārā. Arī asins, lai neiztek ārā, ja tā ņem. Jā. Tāds aizsargs. Bet tad, kad to cilvēki nesaprot, tad viņi saka, nu, ka garozu vajag nomest. Es saku, stop, stop, stop. Maizītē var nogriezt. Maizītē var nogriezt, jā. Bet tad arī āda būs jānoņem no. Nu, es no tāda viedokļa. Ja? Tāpēc arī sanāk, ka mūsu tā garoza ir tas ierobežojums, kurš sākotnēji ir nepieciešams, lai saglabātu iekšējo dzīvi. Un mūsu ādas virsma, tā tuvākā pie gaisa, visi ir miruši. Nu, tas varbūt mēs tā īsti nezinām. Ja, ja mēs neesam to lasījuši, pētījuši vai mācījuši. Un tā ir tā saucamā garoza. Ja šito garozu noņem, labi nobērž, jā. Tad dzīvā āda, kas ir tā jūtīgā, kļūs vēl par vēl biezāku garozu. Tā ir tā saucamā problēma, ādas problēma, ja gadījumā cilvēks mēģina sev visu laiku skrubēt, nu, ja tur tos skrabus vai vēl kaut ko tur darīt, nu, kā, lai padarītu sevi jaunāku. Un tad arī jautājums ar jaunību, ja tieši ar jaunību, kas saistīts. Tad teļcereļ ir jaunība vai teļiņģoļ ir jaunība? Teļcereļ? Nu, iekšējais ieraksts, jā. Teļiņģoļ? Es jums te teicu, ja dievišķie principi, ja eļiņģoļ. Tad, ja mēs visu laiku viņus sevi izpaužam, tad mēs esam visu laiku tajā jaunības stāvoklī. Bet arī tāds interesants moments. Pārmērīgi sevi tā kā atjaunināt, nozīmē tieši atjaunināt, nevis atjaunot, ja, bet atjaunināt. Nozīmē, ka resursi beigsies ķermenim. Kā to saprast? Sirds triek dabūt, var dabūt audzēju, var dabūt šito insultu. Pārāk ātri grib tikt. Uguns stihija, tā kā ātri. Šajā gadījumā tur, jā, tur var būt arī uguns stihija, bet arī var būt debesu spēriens. Un pārāk ātri grib tikt debesīs. Nu, tad saņem debesu. Tauriņš izšķirās ārā, Nu, pārāk jā. ātri izšķirties. Jā. Tātad, ja mēs šo visu skatāmies, jā, tad mūsu šajā zīmējumā mēs paši no sevis baidamies, varētu teikt tā. Un līdz ar to, skatoties to matricā, mēs ko darīsim? Mēs attīrīsim savu būtību vai savu to patieso dabu no tā, kas mūs ierobežo. Bet, lai mēs saņemam to iekšējo stāvokli un to ierakstu, mums arī šī informācija ir jāatdala. Un tad mums ir jāpāriet uz tādu stāvokli, tas ir teļcereļi,
šis iekšējais. Tad iekšējiem jākļūst par zvaigzni. Tas nozīmē, ka šādā veidā šeit ir dievišķais spēks. Šādā veidā šeit tiks saņemt dievišķā spēka enerģija, un šī enerģija baros cilvēku. Tad no iekšas. Šīs apvalks. Nu, kādā krāsā vēlaties. Ņemsim gaiši zilā. Būs labi. Šīs apvalks sāk pamazām vērties vaļā. Un tādā veidā jūs sākat redzēt un to, kas dabā vērojams. Nu, tālāk šeit izaugšu. Nu, pagaidām es dīgli palaidīšu. Kas tur tālāk izaugs? Mēs nezinām. Nu, šajā gadījumā es vienkārši rādu, kas tur tālāk paliek. Tas ir tas, ko mēs darām. Pirmais, ko mēs strādājam, pakāpē eļpabieta. Un mēs strādājam šo matrici 3D. Un pirmais, ko mēs skatāmies, nē, es tā rakstīšu, jā. Te ir. Cerēļi. Ģeometrija. Otrais. Daņķaņi. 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 Tad redziet, pirmās divas matrices būs teļcerēji. Pirmajā gadījumā būs ģeometrija, otrajā būs daņķaņi, lauka teļcerēji. Un kāda tev tur ir? Tā kur uzmanības ēra. Es tikai Jā. arī. Tā arī būs.
Daņķeņa lauks. Kur tas bija? Jautājums. Ja? Fiziskajā ķermenī. Jā. Ir punkts kaut kāds. Ir samai malai sfēra, malī. Nu jā, Malī. kur ir ieeja šajā Daņķeņa laukā? Daņķeņa lauks, ja mēs ņemam, rekur naba līdz nabai, vai, vīrietim virs nabas beidzas, sievietei zem nabas beidzas, 2 pirksti. Tas ir Daņķeņa lauks sievietei un vīrietim. Tad jūs paņemt vienkārši sev zem nabas 2 pirksti, tur beidzas sievietes Daņķeņa. 2 pirksti augstāk, tur būs vīriešu Daņķeņa. Un jautājums, kur ir ieejas punkts šajā sfērā? Ja es tā ņemu uz rokas, tad projekcija būs kaut kur šeit. Tālāk būs otrs lauks, tālāk būs trešais lauks. Jā, tāda 3 tās saucamās sfēras. Ceturtā būs Dauplus. Вечный небесный. Jā, Вечный небесный круг. Bet tieši Daņķeņa, tātad šis laukums, ir atbildīgs par jaunību, dzīvību, atjaunošanu. Un tālāk sāks interesantais, mistiskais. Interesantais, mistiskais. Jautājums, kur ir ieeja šajā sfērā? Ar zobiem. Var caur zobiem. Kaut kāda sarkanā čakra. Labi, jūs man pēc tam pārtraukumā jūs man pasakiet, lai es jums pastāstu vienu notikumu no dzīves, bet lai tas nav ierakstīts. Pēc savējiem ienesīt uz interesantu. Labi, vēlreiz pajautāšu. Kur ir ieeja Daņķeņa laukā? No augšas uz leju. Nē, no apakšas. No apakšas. Tad Jā, tā ir starpene. starpene. Tā ir starpene. Tālāk starpenē nav nekur jāblandās. Tur ir uzbūve visiem vienādi. Starpenes. Ģenitālija tā ir cita. Un var teikt, ka starpenē ir viens punkts, kurā ir viscietākais tāds, jā, vai visblīvākais. Tad, ja sievietei tas ir starp rektumu vai anālo atver un ieeju vagīnā. Vīrietim tur, kur sākas, jā, tur, kur locekļa sakni, tur tajā vietā, jā, tur, kur radīgs. Un, ja jūs vienkārši uz šo punktu spiežat, bez jebkādas mitoloģijas, tad jūs tādā veidā visu saistaudu, tieši ķermeņa saistaudu tīklu iedarbinat, lai viņā darbojas visas savstarpējās saites. Ja jūs to pareizi darat, tīri tehniski pareizi, fiziski pareizi, tad cilvēks sajūt šeit augstākais punkts, kur ir verteks. Tas nav avotiņš. Avotiņš mazliet uz priekšu. Visaugstākais punkts mūsu galvaskausam, tad cilvēks uzreiz sajūt šo punktu. Tāpēc, ka starp šo augstāko punktu un to zemāko punktu ir savstarpējā asa. Ja to dara mehāniski pareizi, bez jebkāda Daņķeņa pagaidām. Mehāniski pareizi. Vienkārši pareizā leņķī uzspied ar pirkstu uz pareizo punktu. Leņķis ir kāds, vertikāli. Nē, 45. Nē, parasti, ja mēs to runājam par mehānisko, tad cilvēkam ir kādā stāvoklī jābūt.
Nu, nevis sēdus, nevis stāvus, guļus. Guļus. Un arī pusrāpus bezjēdzīgi. Vienkārši guļus uz muguras. Jā. Un tālāk, kāpēc es saku tehniski? Tikai tāpēc, ka tad jums rokai jābūt ir uz kušetes un, var teikt, tā cilvēkam jāparāda, kur ir tā starpena, punkts. Un jums tur jāieliek pilnīgi šitā horizontāli roka. Tetovējumu nevajag, sāpīgi. Ne, tur jau šajā gadījumā nav obligāti, nu tā, pie ādas, jā, tur jau var iet caur šito, caur veļu, var arī caur džinsenēm, nekas nemainīsies no tā. Vienīgais cilvēks var nejust galvaskaus, tikai tāpēc, ka visā pārējā ceļā var būt saistaudu savijums vai kaut kāds sablīvējums vai kaut kāds traucējums. Tā ir tīrā osteopātija šobrīd, ko es stāstu, vai ko vēl sauc par darbs ar fascijām. Nekas īpašs. Un tehniski sanāks tikai tad, kad jūs atbrīvosiet visas fascijas vai visus saistaudus no kaut kādiem savījumiem. Tad jūs arī varēsiet uzlikt uz to punktu, un cilvēks sajūtīs, ka visas fascijas sakārtojas ģeometriski. Neko sakrālu šajā ziņā meklēt nevajag. Tas ir sākts no olšūnas, redziet, olšūna, tālāk viņi sākus vērties vaļā, redziet. Un šeit ir galvaskauls, šeit ir astes kauls, un šeit nāks kājiņš, un šeit nāks rociņš. Tad, kad embrijs, jā. Tāpēc embrijam šīs divas vietas ir savstarpēji saistīts. Galvaskaus ar astes kaulu. Nav nekāda mitoloģija, vienkārši no zināšanas. Jā. Agrāk tā bija mitoloģija. Tagad ir arī acīm redzamas zināšanas. Tāpēc arī saistaudiem ir šī saite. Un arī daudziem orgāniem tieši embrionoloģiskā saite. Bet, ja mēs pārējām tagad pie daņķēna un pārējām pie enerģētikas un pārējām tagad pie enerģijas pumpēšanas, ja tā mēs nosaucam, tad šeit ir viss ļoti vienkārši. Piepildīt cilvēku var tikai tas, kuram ir enerģētiskais stāvoklis augstāks. Un tālāk stāst. Sievieti piepildīt nevar. Sievieti vīrieti piepildīt nevar. Sevi piepildīt viņi arī nevar. Tad sievieti ir šīs daņķaņa lauks, kas ir spējīgs pieņemt. Nevajag caur pakaļ, jā, šajā gadījumā. Tas vienkārši jāsaprot, ka sievieti ir spējīga pieņemt. Un nevajag, kā saka, nevajag кревись ковыряться около задницы, чтобы наполнить женщину. Var vienkārši būt labās attiecībās. Labās gadīgās attiecībās. Un daņķaņa laukums būs piepildīts. Viss pārējais aiziet jau pie visādām spekulācijām. Tāpēc arī, kad pie manis atnāca viens jaunietis, un es viņam paskaidroju, ko vajag darīt, lai viņam iet enerģija caur visu ķermeni, pirmā, otrā, trešā aizklātņa atvēršana. Un viņš saka, jūs varat man sievai parādīt, lai viņa man to trešo aizklātni var vaļā. Saka, sieva, lai vienkārši jūs mīl. Vienīgais, ko viņa var izdarīt, un ja viņa to nevar izdarīt, lai tehniski dara visu pārējo. Jo viņi jūs tāpatās nevarēs tur neko atbrīvot. Jo viss, kas tur sablīvēts, ir viņas pašas sablīvēts. Nē, tas ir ļoti vienkārši. Šajā gadījumā, ja mēs ņemam vīrieti ar sievieti, ja kaut kas ir viņam sabloķēts, tad ir bloķēts tikai tāpēc, ka sievieti tur nobloķējas. Nekas ļauns tur nav, tur vienkārši ir tā saucamās enerģētiskās spēles.
Un tāpēc, daņķaņa kā jēdziena ieviesojums, tas ir ķīniešu enerģētiskās prakses. Un arī austrumu viss enerģētiskās prakses. Tāpēc arī vīrietim vajag sevi pašam atbrīvot savu daņķaņu lauku. Ja nav cits vīrietis, kas viņam var to atbrīvot. Tur ir fiskultūra, tur ir zirgu jāšana, tur ir tupēšana un tā tālāk. Tur ir daudz kādu paņēmienu. Nevajag iet pie proktologa. Var, bet nevar piepildīt daņķaņu. Proktologs viņš nevar, savu pakaļ nepiepildīs. Kur tad kundalīnī tu dzīvo? Kundalīnī dzīvo tur, kur astes kauls. Tur tajā punktā nedzīvo. Tad kundalīnī tā ir astes kaula gredzena, lai caur astes kaulu neiet uz mugurkaulu, pa mugurkaulu. Nekādas svešas enerģijas. Viss kundalīnī jogas ved pie tā, ka visu noteikti kā pumpis, ja, kurš sāk šitā pumpēt, un tikai var teikt, es ļoti atvainojos par tādu latvisku vārdu, visu sūdz, iesūdz mugurkaulā. Līdz ar to nervu sistēmu viņi sāk bojāties. Bet mēs nepabeidzām to iepriekšējo stāstā, atkal sieviete nākamais kādā veidā piepilda vēlreiz varam. Nevar tāda sieviete neko. Sieviete nevar sievieti piepildīt. Nē, sieviete, labi, sieviete nevar piepildīt, bet, es sieviete, tātad, kā es varu savu daņķēni sakārtot, jo vienkārši es esmu tās bildītas redzējusi, un man ir grāmatas, kur rakstīts arī sievietes to dara sakārtot. Lai turpina darīt. Ja, lai turpina. Sakārtot enerģētiku, atcerieties, ja, sakārtot enerģētiku, nekādas problēmas, te nav starpība, sieviete vai vīrietis, enerģētika. Sakārtot teļcereļi, tieši teļcereļi, sieviete pati sev nevar, jo viņa arī ir šis teļcereļi. Viņa ir šis spogulis, kurā attēlojas dievišķais. Tāpēc, ko viņai vajag sakārtot? Viņai vajag sevi sakārtot enerģētiski, vismaz. Kā mēs sakam, tur matu sakārtot, aiziet tur uz pirti vai uz dušu, apģērbt sev vajadzīgās drēbes un tā tālāk. Tā viņa sakārto savu ķermeni. Domāšanu mēs atceramies, ja tur vienkārši tukšums domāšana. Ka tur skaidrs domas, skaidra loģika. Un tad viņa būdama tikla šādā veidā, protams, ka viņu piepilda, un šajā gadījumā, ja mēs runājam tādā veidā, tad attieksme, vīrieša attieksme. Nevis kārums. Vīrieša kārums nepiepilda sievieti daņķēni. Piepildi, kā varētu teikt, kā vampīru. Viņam tikai uzmanība vai kaut kādas asins, kaut ko tādu. Ja? Vairāk tas ir atkal skatieties, redziet, enerģētiskais līmenis, un tā ir matērija. Un ir garīgais līmenis. Un šajā gadījumā mēs sakam, tur ir spēki, avoti un tā tālāk. Tāpēc arī sievieti piepilda vīrieša attieksmi. Sevi piepilda viņas ceļš. Sievieti piepilda Dievs vai dievišķais spēks. Ko vajag turēt? Vienkārši vajag turēt sevi, var teikt, šādā stāvoklī. Un tikai nemēģiniet spēlēt ar sevi kaut kādas schēmas, ka kaut kas jums tur nav kārtībā. Viss jums ir kārtībā. Ja jums tikai šī kārtība ir, pamazām jāpieradina pie sevis. Tāpēc arī piepildīt vīrietis tiešām var sievieti caur to pašu daņķaņu punktu vai to starpenes punktu. Bet viņam jābūt vai vīram, garīdznieks to nevar. Vai viņam
viņas vīrietim, bet viņam noteikti jābūt ar augstāku potenciālu, nevis ar spēku. Ja viņš ar spēku, tad viņi, kā var teikt, kā vienkārši dzimuma attiecības, un ar to arī viss beidzās. Viņi enerģētiski viņu uzsūc, vienalga patīk, nepatīk, tas ir strunts, viņš enerģiju zaudē. Tas tā saucamās enerģētiskās prakses. Un tāpēc pieņemsim tās pašas austrumu, tieši tagad es runāju ne par cēloņu seku metodu, bet par austrumu tradīcijām. Tur ir savs nianses. Tāpēc arī, pieņemsim, tie paši indieši, nezinu, kā tur ķīnieši, bet indieši, viņi sākumā iedot meitenēm, lai viņas nodarbojas ar vai nu tur smaragda vai dimanta falasiem un iegūst tā saucamo, pēc indiešu terminoloģijas iekšējo apgaismojumu vai tādu kaut kādu tur to apgaismotību, un tikai tad viņas var iet un pie vīrieša un tad apgaismoties. Bet tā ir vecās tradīcijas, kurās mēs mēģinājām saglabāt, var teikt, savu to ģenotipu, kurš ir no Ādama. Un tāpēc vajadzēja, cik iespējams tīri to atdot. Tā kā viņu kultūra ir diezgan sena, tad, protams, ka tās senās tradīcijas bija tādas. Tad, kad visu pazaudēja, pieņemsim, kas bija tās orģija. Mēs šodien zinām, ka orģija ir vienkārši dzeršana un tā tālāk pārējais. Orģija kā tāda bija lūgšana dieviem, un kurā piedalījās sievietes un rituālās dejās, protams, ka kailis. Kāpēc kailis? Kā saita ar dabu, lai nekas netraucē. Tajā nepiedalījās nekad vīrieši. Tad, kad sākās šīs dievkalpojuma būtības zaudēšana, tālāk aizējām uz kaut kādu šodienas orģijām visos līmeņos. Es jums vienkārši stāstu par Daņķaņu tik daudz tikai tāpēc, ka jāsaprot, ka tīri mehāniski mums nav jābūt nekādiem blokiem starpeniem. Tātad blokiem, kuri ir starp starpens muskuļiem un gūžu muskuļiem, starp starpens muskuļiem un astes kaulu, tālāk iekšējiem saistāvdiem, kas ir, kas meitenēm tur ir papildus tikai tāpēc, ka tur ir vagīna. Vīriešiem viņas nav, tā kā tur mazliet citādāk ir tā, kas saista starp krustkaulu un kaunumu pauguru. Tad varat teikt vienu tādu saiti, kur iet caur urīnu pūslu, caur vagīnu, caur resmozāru. Nevis caur kā šādu, bet tā kā apvelkot to visu. Un šis viss pamats, ja tā ņem, ir jātur tādā kārtībā. Tad, kad mēs fiziski sev sakārtojam, mums, protams, ka enerģētika tecēs labāk. Tas, ko mēs ar jums darām, tad pirmo to aizklātni varam aizklāt, tad otro, pēc tam trešo, tad mums tā enerģija tek pa kājām. Mums tas arī jāsajūt. To mēs varam paši sev darīt, tad mums nav nekādas problēmas, jo tas ir saistīts ar enerģiju. Ar piepildīšanu, tad šeit teļcerēju, kāpēc es pateicu, vai šī sieviete ir sieva, vai šī sieviete ir sieviete, ja mēs runājam par vīrieti. Un tā mēs varam piepildīt. Kāpēc, pieņemsim, sieviete nevar sievieti piepildīt? Tev ir garīgs kaus un Intai ir garīgs kaus. Pamēģini ieliet no sava kausa Intas kausā. Tad iešļaut. Nē, šeit redziet, garīgs kaus, garīgs un garīgs, tas nozīmē, ka abas jūs esat vienā līmenī. Kā var ieliet, pieņemsim, Intā? Izklausās, ka it kā nevar.
tagad tu esi garīgi, Inns, pieņemsim, nav garīgi. Pieņemsim, jā. Tas nozīmē, kur ieliet, jā, ja nav garīgi. Garīgi tas nozīmē, ka viņa ir kausa. Bet vienalga tas būs svešs priekš viņas. Nē. Šeit jāsaprot, vismaz ģeometriski. Ja šo mēs paceļam, tad zaudējam ko? Asi. Un līdz ar to, kur ielies? Otrs, tas nav kā aliņu ieliet vai vīnu glāzē. Te ir garīgā telpa, kurā pagriežot vienkārši to kaustu, vienkārši apgāzīs momentā. Jā. Tāpēc arī nevar piepildīt. Ja viņi ir piepildīti no kurienes, kā mēs sakam, no augšas. Tas ir sievietes piepildījums. Tāpēc vīrieša attieksme pret sievieti, kā pret sievieti, cienīgi un tā tālāk, arī piepilda sievieti. Bet sievieti, ja nesatur to kausu kā stāvokli iekšējo, tad viņi arī iet un klačojas un tālāk tur mokās. Tāpēc arī šeit mēs atstrādājam ko? Var teikt, daņķaņu kā vietu, kura tad uztver visu enerģiju. Un tad arī ģeometriju mēs atstrādājam, lai mēs esam spējīgi uztvert to, kas mūs baro. Teļiņģoļi ir iekšā šajās matricās. Vēl viens jautājums, ja sieviete ir tas punkts kā kausa vīrietim, kā punkts izpaužos, tālāk. Vīrietim būs tās pašas sfēras, ja mēs tagad runājam, bet vīrietis izpaudīsies kā vektoru kustība. Un vektoru kustība atkal vīrietis, kurš uzkrāja to potenciālu, tad mums tas teļts reļ, mūsu potenciāla izaugsme. Tas nozīmē, ka vīrietis iet savu ceļu, un viņa ceļš ir Dievu gribā. Tad mūsu čaumala tā saucamā, kur ir čaumala bez čaumalas. Tā ir Dievu griba. Izklausās ļoti vienkārši, pareizi. Esi Dievu gribā, un tu esi jauns, vesels. Tikai jāievēro ķermeni, ka nevajag viņu pārslogot. Tīri praktiski. Var teikt, katram gadu gājumam ir sava nepieciešamā fiziskā slodze. Un arī psihiskā. Labi, tā esam pārtraukumi, un es jums pastāstīšu, ja es vēl atcerēšos, ko tad man stāstīja. Jā, ja jūs vēlaties. Jā, mēs vēlamies.